Jau tuvākajā laikā Liepājas metalurga administrators Haralds Velmers izšķirsies, kuram no diviem atlikušiem pretendentiem pārdot maksātnespējīgā uzņēmuma pamatražotni. Pēc finanšu konsultantu vērtējuma ražotnes darba atjaunošanu var nodrošināt gan viens, gan otrs investors. Par to vēlējās pārliecināties arī Panorāma, taču izrādās, ka publiskajā telpā par abiem iespējamiem investoriem ir ļoti skopa informācija. Plašāk Kārlis Roķis. Panorāmā jau stāstījām, ka par potenciālajiem Liepājas metalurga pamatražotnes pircējiem izraudzīti divi pretendenti – Luksemburgā reģistrētā kompānija United Group un Ukrainas kompānija KVV Group. Publiski pieejamā informācija par šiem uzņēmumiem ir trūcīga. Kaut nesen savu redzējumu ražotnes attīstībai publisko United Group vadītājs Igors Šamis, Krievijas biznesa žurnālistu vidū viņu vārds nav plaši pazīstams. Šamis kungam nav neviena aktīva metalurģijas uzņēmuma Krievijā. Viņam te ir vien tikai viens mašīnbūves uzņēmums. Informācija par viņu partneriem ir ierobežota, tāpēc nevar spriest, vai viņš var iegādāties metalurģijas uzņēmumu Latvijā. Lai Revo preses konferencē Šams norādīja, ka viņam pieder uzņēmums Pilsen Steel Čehijā, pēc Komersants žurnālista rīcībā esošās informācijas Šams šobrīd visticamāk nav tā īpašnieka vidū. Pēc bankrota procedūras šīs ražotnes aktīvas šobrīd iespējams pārņēma uz Krievijas Viņešeka Nombanka. Pats United Group īpašnieks to noliedz. Tā nav taisnība. Ir tāds mehānisms, kas ļauj atvesējot uzņēmumu. Saucas reorganizācija. Šādu Pilsen Steel reorganizācijas esmu veicis, turklāt ļoti veiksmīgu. Man ir izdevies pārstrukturēt visus tos parādus, kas bija uzņēmuma laikā, kad vēl nebiju tā īpašnieks. Tos man izdevās restruktūrizēt, kā arī pārkārtot ražošanas ciklu. Šobrīd Pilsen Steel ir veiksmīgs un augošs uzņēmums. Vēl trūcīgāka informācija ir par otru pretendentu – KVV Group. Īpašnieku pārstāvi nekādus komentārus par iespējamo darījumu pagaidām nesniedz. Internetā nav ne šīs kompānijas mājaslapas, ne informācijas par uzņēmumu īpašniekiem – Jevgeņija Kazmina un Valērija Krištala. Šo uzņēmēju spējas investēt ražošanas atjaunošanā Liepājā apšauba arī Ukrainas bijušais ekonomikas ministrs. Lai atjaunotu maksātspēju, vajadzīgas investīcijas. Šobrīd Ukrainā situācija ir sarežģīta, grīvnas vērtība krīt. Tādējādi cerēt, ka tie būs Ukrainas avoti. Tās visticamāk būs offshore schēmas un nav zināms, kas būs galvenais labuma guvējs. Iespējams, ka šī firma ir tikai oficiālā izkārtnēs, kuras stāv īpašnieki no Krievijas. Liepājas metalurga aktīvu pārdošanā piesaistītie konsultanti gan ir pārliecināti, ka abas kompānijas spēs atjaunot ražošanu. Nav arī šaubu par pretendentu maksātspēju. Domāju, metalurģijas un metala apstrādes uzņēmumos šī investora abi divi ir diezgan labi zināmi. Piemēram, KVV grupa ir viens no lielākajiem metālūžņu pārstrādes apstrādes realizācijas uzņēmumiem Ukrainā. Arī liels nekustamā īpašuma būvētājs attīstītājs. Un ar šī uzņēmuma īpašniekiem un vienu īpašnieku mēs esam tikušies Kijevā, redzējuši ražošanas blokus, redzējuši šo te visu biznesu. Tātad tas ir liels nopietns spēlētājs, arī liels metāla produkcijas tirgotājs Krievijā un arī eksportē. Tā kā pietiekami liela, spēcīga rūpniecības grupa. Uz acīm redzamo informācijas trūkumu par abiem potenciālajiem Liepājas metalurga ražotnes pircējiem norāda arī superīgi partners Mārtiņš Krūtēns. Viņaprāt, pašreizējos ģeopolitiskajos apstākļos tā ir īpaši nepieciešama, ņemot vērā, ka viens no Liepājas metalurga kreditoriem ir valsts. Es domāju, par abiem konkrēti minētajiem investoriem pastāv bažas par to, nu, vai un cik un kā, atsevišķi, jo tas maksājuma grafiks, piemēram, ir ilgtermiņā, un viņi ir saistīti ar Ukrainu, Krieviju, piemēram, šobrīdējais konflikts, kā ietekmēs viņu biznesu, kas nav paredzams. Lēmumu, kuram no labiem investoriem pārdot Liepājas metalurga ražotne, administrators Haralds Velmers izlems to, ko nedēļu laikā. Kārlis Roķis, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.